Re! Viss ēters ir te! Ukrainā kopš kara sākuma Krievijas karaspēku uzbrukumos nogalināti vismaz 197 bērni un vēl vairāk 100 ievainoti. Tādēļ visai pasaulē ir jāsadodas rokās, lai to apturētu. To uzsver vairāku sabiedrisko organizāciju pārstāvi, kur šodien parakstīja memorandu par bērnu slepkavošanas apturēšanu Ukrainā. Turpina Madara Līcīte. Memoranda parakstīšanas mērķis ir likt Eiropas Savienības, ANO, NATO un citiem valstu blokiem turpmāk izvērtēt un pieņemt lēmumus attiecībā uz Krievijas agresiju pret Ukrainu, arī no ANO bērnu tiesību konvencijas skatpunkta. Tas ļautu kara noziegumus traktēt daudz smagāk un lemt izšķirīgāk no bērnu kā prioritātes perspektīvas. Šī konvencija, tās galvenais princips ir tāds, ka bērni visā cilvēku populācijā ir absolūti prioritāra grupa. Šodien parakstītā memoranda savu parakstu likuši ķirurgi, pediatri, profesori, uzsarvot, kamēr tiek nogalināti bērni, mēs nedrīkstam stāvēt malā. Sievietes un bērnus, pat bērnus izvaro, mēs nevaram stāvēt malā, mums jādara viss iespējamais. Ja mēs nevaram parūpēties kā sabiedrība par neaizsargāto, nav vērt mūsu sabiedrība. Plānots, ka memorandam pievienosies arī abas pārējās Baltijas valstis. Dokuments tiks ievietots starptautiskajā platformā, kur par to varēs parakstīties ikviens. Madara Līcīte, Ivora Šepickis, Latvijas televīzija.